Kad aprīļa nogalē pār Ventas rumbu lecošajām vimbām svin svētkus lido zivis kuldīgā, tos papildina arī stāstnieku festivāls Ziv Zup. Tas ir pirmais festivāls Latvijā, kurš stāstīšanas un klausīšanās prasmes kop jau 16. Gadu. Arī šogad tajā skanēja stāsti, kuras varēja iemainīt pret zupas šķīvi. Turpina Ieva Benefelda no Skrūnas televīzijas. Mana vecāmāte, kad sauca strādāt, ja es teicu tūlīt, viņa teica, nekāds tūlīt. Ja man vajag klibam lekt un slapjam dekt. Tie ir tādi teicieni, ko es vienmēr stāvot zem ābeles atceros. Šī gada stāstnieku festivāla Zivzup tēma ir koks. Aija Vitmane no Katlakalna dalījās ar stāstu par savu vecomāti, kuru salīdzināja ar ābeli. Un stāsti raisījās viens pēc otra, jo tēma plaša – pasaules koks, lietas koks, dārzā kopts un lolots vai audzis savā vaļā. Par stāstīšanu balvā no ventā ķertām zivīm gatavota zivi zupa. Es dabūju zupiņu par to stāstu, kā es, kā Somijas karoks, savā zili baldi strīpainajā kleitiņā šūpojos apses galā un nevarēju tikt lejā. Ļoti garšīga zupa. Stāstnieku festivāls Zivi zupa notika jau 16. Reizi. Iedvesma tam bija ar Eiropas Savienības atbalstu kuldīgā rīkotās mācības pieaugušo stāstīt prasmes attīstība – eiropeisks skatījums. Zivi zupa kļuva par pirmo stāstnieku festivālu Latvijā, uz kuru pulcējās interesenti no malu malām. Šogad laikā ir izveidojies festivālu un aktivitāšu tīkls visā Latvijā. Stāstniecībai pasaulē ir dažādas šīs stratēģijas. Viena ir vairāk skatuves māksla, kā stāstnieks viņš ir profesionāls, viņš dostājas uz skatuves un paņem lielu publiku, bet mums vairāk Latvijā interese šis virziens, kā katrs var piebiedroties, katrs var stāstīt stāstus un kļūt par stāstnieku, jo tā ir viena no cilvēku pamatprasmēm. Ap tradīciju, kā pavārdu vācās, gan ēdāji, gan karunieki, gan tie, kas grib tēt vēselai to gardo garšu. Līga Reiteri atceras, ka ierosme attīstīt savas stāstīšanas prasmes sāksies tieši te. Viņa atzīst, stāstīšana kļūst arvien svarīgāk, jo cilvēki mazāk lasa, mazāk skan laba valoda, cilvēki mazāk klausās viens otrā. Turklāt stāstnieki var ļaut vaļu savai valodai. Līgai tas ir tāmnieku dialekts. Ļoti daudz apvidu vārdus es varu pieminēt, izstāstot par cilvēku, kā lietas, ko cilvēkam gāli ir uz plečiem, un gāle priekšēji ģīms un pa vidi ir degans. Tāds maģais deģiš neko tāļu ceļu nevar nomanīt, bet garš šnābels vai šnobels, tas gan var garš ceļus nomanīt. Un ja cilvēks savu deganu bāžu svešās darīšanās, tad viņš par to deganu var arī dāpt. Zem degana ir muta, ko pāris gads mācās runāt un pārjo mūžu savlaicīgi kluset. Stāstnieku festivāls Zivi zupa ir kā papildinājums pavasara palu šovam Lido zivis kuldīgā. Tas tapis par godu unikālajai parādībai, kad pār Ventas rumbu, meklējot labākas nārsta vietas, lec vimbas. Un svētkos zivs ir goda vietā. Gan stāstos, gan rotaļās, arī radošajās izpausmēs dziesmās, izglītojošās nodarbēs un gardumos. Ieva Benefelda, Lāns Peršvits, Skrundas televīzija.